Re, viss ēters ir te! Patīkam, ja tu ņem kaut ko no dabas, šajā gadījumā idejas, tad tu arī dod kaut ko pretī dabai. Šajā gadījumā es tā kā izvēlēju šo krāsu gammu. Visu var ieraudzīt dabā, struktūras formu apjomu. Un cilvēks šo dabas pilnību tikai atkārto. Savas pirmās personalistādes atlētiskā progresija atmosfēra raksto māksliniece Ojūna Badbajara. Jā, tā izstāde arī atlētiskā progresija un tikai par manu attīstību kā māksliniekam šajā materiālā, bet arī par cilvēku kustību, cilvēka muskultūru un par dažāda veida salikumiem, par roku kustībām. Un tas, protams, nav atrisināms tādā ļoti skaidrā veidā, bet tādā interpretācijā caur sevi. Jaunam cilvēkam un jaunais sievietei, manuprāt, netipiska domāšana, kur ir gan tas vēriens, gan tas lielums, gan tā formas izjūta, gan arī groteska. Cilvēka daba, cilvēka vājības, cilvēka, kas spēja vai nespēja sev pārvarēt, sev pierunāt uz kaut ko, tas ir pietiekami asprātīgi, pietiekami groteski, un man liekas, ka šais izstādē ļoti, ļoti palīdz. Jaunās mākslinītes vārds Ojūna piesaist ar nedzirdēto. Viņas saknēs sajūtama austrumu kultūra. Jā, man mamma ir latvietēca munguls. Vai tas ir ģenētiski iekodēts mani iekšā vai ne, jo es pati neesmu bijusi tēva dzimtenē aizbraukusi, līdz ar to esmu dzimusi un augusi šeit, un man ir tikai šie te radnieciskie dati, kas ir no ģimenes tēva puses, tāpēc saku, varbūt tas ir ģenētiski mani iekšā jau vai ne. Par ko sāku, kas tas šādās līdzās? Ar pamati bāzi vislabākie ir 3-4 punkti, uz kura balstās pēc tam pārējā konstrukcija. Tu sāc ar šiem trijiem punktiem un tu būvē tālāk. Tur arī ļoti daudz intuitīvā sajūta katram no cilvēkiem ir. Un arī gravitācija, jā, protams. Jo materiāls ir kustošs. Jā. Nu, ir jāuzķer īstais brīdis, kurā gravitācija neņems virsroku un viss nesabruks, bet ir jāsajūt šīs lietas. Un tas viss ir tikai ar laika palīdzību, un tāpēc jau viss tāds nosaukums ir atlētiskā progresija. Ojūna izpelnījusies arī starptautisku atzinību par darbu orģinalitāti, izcilo mērķtiecību. Šī vasara vispār manai karjerai bijis ļoti svarīga. Biju izbraukusi ārvalstis vairākārt starptautiskos simpozijos piedalījos, un tas šis ir tāds vasaras noslēguma posms, ciklus, un man liekas tā nosvinēt šo te veiksmīgo vasaru ar šādu veidu personalistādi. Keramiķis Ojūns Badbajārs pirmā personalistāte atlētiskā progresija skatām Bulduru izstāžu namā līdz oktobra beigām. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.